Labdien! Sveiciens visiem, kurus interesē paaudzes, kurus interesē paaudžu attiecības, kurus interesē paaudžu konflikti, kurus interesē tas, kāpēc vecāki cilvēki uzskata, ka jaunāki neko vēl nesaprot, savukārt jaunāki cilvēki bieži uzskata, ka vecie jau vairs nesaprot. Bet ja bez jokiem, šodien mēs runāsim par paaudžu pētījumiem, un paaudžu pētījumi ir tēma, kas interesē sociālo zinātņu pārstāvjus ļoti plaši pēdējos gados, arī Latvija nav izņēmums. Jāsaka, ka par šo tēmu esmu runājis ļoti daudz un dažādās auditorijās. Paaudžu pētījumi interesē militāru personas, paaudžu pētījumi interesē apdrošinātājus, paaudžu pētījumi interesē biznesa vadības pārstāvjus, reklāmistus un tā tālāk un tā joprojām. Protams, paaudžu pētījumi ļoti, ļoti interesē skolotājus, ļoti interesē vecākus un interesē cilvēkus, kas dzīvo sabiedrībā, kurā šobrīd dzīvojam mēs visi. Un jāsaka, ka šo sabiedrību es vēlētos apzīmēt ar tādu apzīmējumu kā daudzveidīga vecuma ziņā. Jo patiešām mēs šobrīd dzīvojam situācijā, kurā mums ir sabiedrības daļa, kur ir dzimusi starp abiem pasaules kariem un augusi laikā, kad vēl bija tikai radio un patafons. Un mums šobrīd jau ir piedzimusi paaudze, kura dzīvo digitālajā vai jau mākslīgā intelekta pastarpinātā pasaulē. Un mums visiem kopā ir kaut kādā veidā jāsadzīvo. Un tas ir viens no iemesliem šī te nepieciešamība saprasties dažādu paaudžu, līdz ar to arī dažādu kultūru cilvēkiem. Un es vēlos koncentrēties tieši uz šo vecuma aspektu, nevis dažādas citas kultūras daudzveidības formas izmantot. Bet tā paaudžu pētījuma ideja ir tāda skaidrot, kādēļ izpratne par normalitāti viena vecuma cilvēku grupai atšķiras no citas. Jāsaka, ka paaudžu pētījumi nav viennozīmīgi vērtēti zinātniskajā jomā, un arī sociālajās zinātnēs ne, ir pietiekami daudz pētnieku, kas uzskata, ka paaudžu pētījumi neiztur akadēmisko kritiku, jo mēs nevaram apgalvot, ka noteiktā laikā dzimuši cilvēki ir vienādi. Nu, tad tikpat labi mēs varētu ticēt horoskopiem pilnā nopietnībā un tā tālāk. No otras puses ir pietiekami liela pētnieku grupa, kas runā par to, ka paaudzes kā sociālas konstrukcijas ir ļoti svarīgas, lai mēs skaidrotu mūsdienu sociālo realitāti un mūsdienu sabiedrībā notiekošo. Ir skaidrs, ka mums ir jānoskaidro, kas ir paaudžu pētījumi, un jāsaka, ka lai gan paaudžu pētījumi aktualizējas 20. Gadsimta beigās, pati tematika nav jauna, un jau 20. Gadsimta pirmajā pusē ir socioloģiski pētījumi, kas saistās ar paaudzēm. Kādēļ tieši šobrīd šīs tēmas ir kļuvušas aktuālas, par to mēs runāsim tā detalizētāk. Un protams, visticamāk jūs interesē, kas tad ir tās paaudzes. Pētnieki apgalvo, ka šobrīd dzīves ir 6 paaudzes. Mēs varam skatīties uz rietumu kultūru, kā uz kultūru, kurā nu, ja mēs skatāmies tāda vecuma perspektīvas, tad mums ir 6 dažādu kultūru pārstāvi un 6 dažādu cilšu, pat zināmā mērā pārstāvi, ja mēs nu, tieši no šī te vecuma aspekta. Jūs iespējams esat dzirdējuši tādus populāru zinātniskus apzīmētājus kā X, Y, Z un tā tālāk paaudzes. Es izmantošu šos te apzīmējumus arī šajā lekcijā un nākamajā, bet ņemsim vērā, ka būtībā runa ir par noteiktām vecumam, noteiktam bioloģiskam vecumam atbilstošu cilvēku grupu, kas ir dzīvojusi un augusi un kā personības veidojušies noteiktās sociokultūras kontekstā, politiskajā, vēsturiskajā, ekonomiskajā kontekstā. Un mēs varam saukt, protams, tās par X paaudzi, bet mēs domāsim par cilvēkiem briedumu gados. Mēs varam runāt par Y paaudzi un domāsim par 30 gadniekiem un tā tālāk. Un, protams, mums viss interesē, kā tad ir šie dažādu paaudžu pārstāvju specifiskie raksturotāji, jo
Tas ir svarīgi tam dēļ, ka amerikāņu psiholoģa Diana Baumrinde ir teikusi tā, ka ik viens komunikācijas akts notiek tikai tad, ja mēs savas prasības no vienas puses saskaņojam ar otras puses vajadzībām. Starp citu, viņa to saka specifiski par pedagoģisko darbību. Viņa saka, ka audzināšana ir iespējama tikai tad, ja mēs savas prasības saskaņojam ar otras puses vajadzībām. Problēma ir tā, ka mēs zinām un saprotam savas prasības, bet nevienmēr mums ir skaidrs tās otras puses vajadzības. Un paaudžu pētījumi mums tieši to arī piedāvā saprast, kādēļ noteiktai paaudzei piederoši cilvēki par labu, pieņemamu, normālu, uzskata kaut ko vienu un citi iespējams nepiekrīt. Gribu jums pieminēt vācu sociologu Karlu Mannheimu, kurš jau 1928. Gadā ir definējis paaudzes un pētījis paaudzes. Un par paaudzi Mannheims sauc līdzīgi vecumu individu grupu, kuru locekļi ir piedzīvojuši kādu nozīmīgu vēsturisku notikumu, kā rezultātā viņiem ir izveidojusies specifiska sociālā pieredze, izpratne par vērtībām un pieņemamu uzvedību. Tas ir tas, ko es jums teicu, par labu, pieņemamu un normālu. Ziniet, kas bija pēdējais notikums, kurā es redzēju paaudzes esenci? Tas bija Zodiaka koncerts. Koncerts notika 2023. Gadā Liepājā. Un ja mēs šo paaudzi cilvēkus, kuri bija jaunieši un pusaudži 80. Gados, nu, devēsim par to minēto X paaudzi, tad tur bija paaudze kopā sanākusi, lai svinētu šo te specifisko sociālo pieredzi, tās vērtības, kas viņiem saistījās ar Zodiaka koncertu. Iespējams, jūs atceraties Zodiaku grupu Zodiaks patiesībā pastāvēja diezgan īsu laiku. Tikai daži albumi, un tomēr tā bija 80. Gadu jauniešiem ļoti nozīmīga grupa. Situācija koncertā bija tāda, ka ja blakus šiem te X paaudzes faniem atradās kāds jaunāks cilvēks. Viņš no sirds garlaikojās. Jāsaka, godīgi, šajā brīdī es runāju par savu vīru. Tā nu dzīvē man ir gadījies, ka vīrs man ir jaunāks. Viņam neko neizteica dziesma Vieglas rock'n'rolls par radio, kur mēs metāmies visi kājās. Un protams, arī par taisnības iznākšanu no metāla zārka, kur mums visiem bija jārauda. Viņš izvilka, visi pielic kājās, viņš izvilka no kabatas telefonu un sāk skatīties telefonu. Es teicu, kas vēl nebūs. Ja? Bet viņš bija cilvēks no cita burbuļa, no cita konteksta. Viņš dzirdēja to, ka dažs labs no šīs grupas vairs lāgā nevar padziedāt. Mums tas nebija svarīgi. Mēs jau redzējām to grupu tādu, kāda tā bija 80. Gados. Un mēs izbaudījām šo koncertu ar milzīgu prieku un atgriezāmies savās emocijās, tur, kur mēs bijām pirms 30 gadiem, piemēram. Ja? Un lūk, tas jums ir piemērs par to, ko Mannheims domā ar paaudzi. Tātad līdzīga vecuma individu grupu, kur ir piedzīvojuši kaut kādu būtisku vēsturisku notikumu. Vienai paaudzei barikāžu stāsts nozīmē pavisam ko citu, kā citai paaudzei. Un vienai paaudzei pozitīvus festivāls nozīmē pavisam kaut ko citu, ko citai paaudzei. Ja? Un par pozitīvus festivālu paaudžu kontekstā es jums saku, ka ļoti pareizs bija organizātoru lēmums pārcelt pozitīvus uz Rīgu, jo, ja mēs ticam paaudžu pētījumiem, Z-paaudzes pārstāvi, kuri šobrīd kļūst par galveno festivālu mērķa auditoriju, negrib gulēt teltīs, nemazgāties un piedzīvot tos jaukos mirkļus, ko piedzīvoja
Milēnijuma paudze un arī X paudze Salacgrīvā, ja, kur bija milzu rindas, lai pāstu un gulējām teltīs un tā tālāk, viņiem iespējams tas vairs nešķiet nebūt tik interesanti kā mums.